Sveicināti laiks raidījumam Skats no Ventspils notikumi cilvēki viedokļi. Studijā Anna Gegere. Jaunajā projektā Saules ielā 122 ir pabeigta demonstrācijas dzīvokļa izbūve. Potenciālajiem īrniekiem jau tagad ir iespēja klātienē iepazīties ar to, kā izskatīsies un kā var tikt iekārtots trīsistabu dzīvoklis. Vairāk sižetā. Šis ir viens no trīsistabu dzīvokļiem topošajās daudzdzīvokļu mājās. Šī dzīvokļa izbūve jau ir pabeigta, un tas ir aprīkots ar mēbelēm, sadzīves tehniku un interjera elementiem. Ienākot dzīvoklī ir viegli iztēloties, kā varētu izskatīties mājokļa interjers, kā arī saplānot telpas atbilstoši savām vēlmēm. Pirmā pieņemšanas sesija būs piektdien no 4 līdz 7 vakarā, un otra būs sestdien no 10 līdz 1 no rīta. Un pieteikties varēs mūsu mājaslapā. Tur būs saite, kuru aizpildot, varēs izvēlēties savu vēlamo apmeklēšanas laiku. Apmeklējumus mēs veidosim ik pa 15 minūtēm. Un aizpildot šo formu, tad apmeklējuma laiks, vārds, uzvārds, telefona numurs, pamat kontakta informācija, tiks piereģistrēts šis apmeklējums, un tad mūsu kolēģi sagaidīs, parādīs dzīvoklī, atbildēs uz jautājumiem. Es domāju, ka piemērs ir izdevies veiksmīgs, man pašam ir tāda mājīga sajūta, un ja es būtu viens no potenciālajiem īrniekiem, es noteikti varētu iztēloties dzīvi šajā dzīvoklī. Pieteikties var arī jebkurš, kuram ir vienkārši interese un vēlas apskatīties, kā tad izskatās, vai varētu izskatīties viens no dzīvokļiem jaunajās mājās. Ja? Jo daudz runā, bet redzēt, tas ir kaut kas cits. Visi dzīvokļi jaunceļojamās mājās tiks izīrēti, un tiesības uz īri iespējams iegūt reģistrējoties īpašā rindā, kas tika atvērta oktobra beigās. Kopumā abās mājās paredzēti 60 dzīvokļi, un par mūsdienīgu mājokļu pieprasījumu liecina pieteikumu skaits. Tas pārsniedz pieejamo dzīvokļu skaitu. Ja interese par jauno īres mājokļu piedāvājumu saglabāsies augsta, pašvaldība izvērtēs iespēju piesaistīt finansējumu arī citu daudzdzīvokļu māju būvniecībai. Ja mēs redzēsim, ka tie, kuriem diemžēl neiznāks vieta šajā mājā, būs tik daudz, ka pietiek vēl vienai mājai, tad mēs attiecīgi arī strādāsim pie šāda projekta. Redzēsim. Tā kā arī, protams, otra lieta, vai šajā programmā būs pieejams vēl pietiekoši finansējums, jo atsaucība tik tiešām sākotnēji it kā nebija, un pēc tam viņa parādījās, un pašlaik šādas projekts realizē vairākās pilsētās. Lai nākamo māju uzbūvētu, ir arī jābūvē ielas posms, kas būs dārgāk nekā šai mājā, bet tās, protams, ir pašvaldības izmaksas. Jā. Tas ir pienesums, protams, jā. Par cik valdības ir ar Eiropas Savienību saskaņojis vēl līdzīgus projektus. Tā kā, ja pretendenti ir, tad vajag iet uz priekšu. Jautājums par dzīvojamā fonda trūkumu Ventspilī ir aktuāls jau ilgāku laiku. Vairāk nekā 30 gadus pilsētā nav būvētas jaunas daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas. Tāpēc pašvaldība pieņēma lēmumu izmantot iespēju piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu 2 daudzdzīvokļu māju būvniecībai. Ir jau milzīgi liels padomju laika, sociālisma laika dzīvojamais fonds. Un tā mana doma bija vēl 90. gadu sākumā, kad atjaunoja neatkarību, kad Eiropas fondu nauda būs, lai modernizētu padomju dzīvojamo fondu, ja? Jo tas ir uzbūvēts jaunākais pirms gadiem 45, vecākais pirms 70, ja? Un viņam prasās liela modernizācija. Un tie īrnieki to nevar pacelt par savu naudu. Un vajadzīgs ir ārējs finansējums. Vai valsts, vai Eiropas Savienības. Tā problēma netiek šobrīd risināta. Un viņa lēnām uzkrāja savu kritisko masu. Lūk, tā kā šis tāds ir pozitīvs fakts, jaunais, ja, bet tas vecais dzīvojums, tas ir noteicošais. Un tai pamatpolitikai būtu, ja, ir modernizēt veco dzīvojamo fondu, kas pēc sava projekta risinājumiem ir gana laba. Gribot, negribot, manā dzīves laikā, bet jūsu dzīves laikā par veco dzīvojamo fondu, nosacīt veco sociālismu, nekur nedēsies, vajadzēs viņu risināt un iedzīvotāji tur ne. Jeb arī tas lēnām veidosies pa Graustu rajonu.
Neraugoties uz lielo iedzīvotāju aktivitāti, pieteikumu pieņemšana netiek pārtraukta, un iedzīvotāji joprojām var iesniegt nepieciešamos dokumentus. Plašāka informācija pieejama uzņēmuma Ventspils nekustamie īpašumi mājaslapā sadaļā Saules mājas. Būvniecību plānots pabeigt līdz 2026. gada vasarai. Savukārt saskaņā ar provizoriskajām prognozēm līguma slēgšanā ar īrniekiem varētu sākties pavasarī. Kamēr Olimpiskajā centrā Ventspils turpinās vērienīgi darbi pie stadiona seguma un pamatnes rekonstrukcijas, pilsētā paralēli tiek īstenots vēl viens nozīmīgs sporta infrastruktūras projekts. Futbola laukumā Katoļu ielā 40 ir uzsākti sagatavošanās darbi jaunu ģērbtuju izbūvei, kas pēc apjoma un nozīmes šobrīd ierindojas uzreiz aiz stadiona rekonstrukcijas. Otrs lielākais darbs, kas mums šobrīd priekšā ir infrastruktūrā, ir Katoļu ielas futbola stadionam izbūvēt jaunas ģērbtuves futbolistiem, un gan futbola komandām, gan tiesnešiem, gan arī tādas labierīcību kompleksu skatītājiem. Šobrīd situācija tāda, ka, kā mēs zinām, tur pašā stadionā ģērbtuvi nav. Līdz šim arī, kad notika spēles un arī treniņi, futbolisti izmantoja blakus esošās otrās pamatskolas telpas, bet, lai viņi būtu neatkarīgāki un varētu plānot patstāvīgāk savu darbu, mums ir vajadzīgs šis ģērbtuves futbolistiem. Un to arī mums, ņemot vērā to, ka mums šogad un arī nākamā gadā būs lielā stadiona iet rekonstrukcija, nebūs iespējams arī stadionā spēlēt futbola spēles, aizvadīt klubam. Un tas nozīmē, ka praktiski ne tikai pavasara un vēlās rudens spēles tiks aizvadītas Katoļu ielā, bet viņas arī būs jāaizvada vasarā. Un tāpēc ir svarīga arī šī infrastruktūra, lai būtu savas ģērbtuves. Šis projekts nav radies steigā, tas ir rūpīgi plānots un gatavots jau ilgāku laiku, izvērtējot sportistu vajadzības un nepieciešamību pēc mūsdienīgām sakārtotām ģērbtuju telpām. Pie šī projekta mēs jau strādājam kāds vairākus gadus. Mums tur ir tāda sev sadarbība ar Futbola federāciju. Mums ir līgums noslēgts, kas bija jau iepriekšējos gadus. Futbola federācija no savas puses, līguma ietvaros Futbola federācija no savas puses stadionā izbūvēja, uzklāja jaunu mākslīgo segumu. No mūsu puses savukārt bija paredzēts izbūvēt jaunu apgaismojumu, kas jau ir izdarīts jau pagājušā gadā beigās, sākumā pareizāk sakot. Un vēl otra daļa, otrs jautājums, kas bija mums jāatrisina un jāizveido šīs atbilstošās ģērbtuves stadionā. Meklējām arī finansējumu iespējamo, jo tur tās kopējās izmaksas mums šogad bija iepirkums. Ar pirmo reizi mēs netikām pie būvniekā. Šobrīd ir praktiski jau finiša taisnē otrais iepirkums. Rezultāti iesniegti, piedāvājumi ir iesniegti. Šobrīd ir vēl tas nogaidīšanas periods paredzētais iepirkumā. Cerams, ka tur viss būs kārtībā un nekāds aizceršanās nebūs. Tad mēs parakstīsim ar būvnieku līgumu par šo ģērbtuvu izbūvi. Būvniecības temps gan lielā mērā būs atkarīgs no laikapstākļiem, jo darbi norisinās atklātā teritorijā. Tieši tas noteiks, cik raiti būs iespējams virzīties uz priekšu tuvākajos mēnešos. Rezultātā šīs pārmaiņas būtiski uzlabos ikdienu gan sportistiem, gan treneriem. Jaunas pilnvērtīgas ģērbtuves nozīmē komfortu, higiēnu un profesionālu vidi treniņiem un sacensībām. Tas pirmkārt dos divas kvalitatīvas ģērbtuves divām komandām. Tā kā tas ar atbilstošu infrastruktūru iekšā, tas ir vajadzīgie kvadrātmetri, vajadzīgās vietas katram spēlētājam, plus ar dušām iekšā, labierīcībām. Tad tas būs ne tikai vajadzīgs spēļu laikā, bet tas arī noderēs jaunajiem mūsu pašu sportistiem, viņiem trenējoties. Daudz ērtāk būs to darīt un izmantot liederīgāk un biežāk un labāk izmantot Katoļu ielas stadionu. Šobrīd mums ir divi stadionu mākslīgo segumu, viens ir Katoļu ielā, otrs ir Pārventā. Un tad, ņemot vērā, ka Katoļu Pārventā laukums ir pie Pārventas halles, tad arī šobrīd vairāk ir vēlme tur trenēties, jo tur ir blakus arī dušas, tā kā Katoļu iela. Ziemā mazāk, bet līdz ko tur būs atbilstoši ģērbtuves, tad viņas varēs arī sabalansēt un šos stadionu noslodzi. Šāds infrastruktūras uzlabojums iespējams apvienojot valsts un pašvaldības finansējumu, nodrošinot, ka ieguldījums sportā ir ilgtermiņa un pārdomāts. Attiecībā uz finansējumu mums, kā jau teicu, meklējām. Un šī gada maijā bija izsludināts
Vides reģionālās attīstības ministrija kopā ar Futbola federāciju bija izsludinājusi konkursu par līdzfinansējumu reģionālos futbola infrastruktūras uzlabošanai reģionos. Tātad varēja pieteikties jebkura pašvaldība, izņemot Rīgas reģionu. Mēs izmantojam to iespēju, mēs pieteicāmies. Zinu, ka pieteikumi bija vairāk kā 20, 3 tika izvēlēti, un viens no tiem arī bija mūsu Katoļas ielas stadiona ģērbtuvs, kur mēs dabūjām tātad šī konkursa ietvarā. Mēs dabūjām līdzfinansējumu 157 000, kas ir ļoti daudz un labi, jo kopējās izmaksas aptuveni visam projektam ir aptuveni 260 000 būs. Ņemot vērā, ka mums ir šis finansējums, pārējo piefinansē klāt pēc līguma atbilstoši Ventspils pašvaldība, un tad tāpēc arī tie darbi var notikt un tagad iet raiti uz priekšu. Lai būvniecību padarītu efektīvu, projektā paredzēti mūsdienīgi risinājumi. Ēka tiks veidota no iepriekš sagatavotiem paneļiem, kurus atliek vien uzstādīt uz vietas. Tātad siltinātiem jau gataviem paneļiem. Tas nozīmē, ka, ja mēs parakstīsim līgumu ar būvnieku, viņi varēs jau tālāk ar ražotājiem arī noslēgt līgumus un jau uzsākt šo paneļu ražošanu. Tad atliks sagatavot vairs tikai pamatus, un tad līdz, ko tas pamat ir sagatavot, tad brauc un sastēlē, samontē šīs sienas. Un tā kā mēs uz jūniju varam gaidīt jaunas ģērbtuves, jaunas infrastruktūra. Jaunās ģērbtuju telpas kļūs par vēl vienu soli sporta infrastruktūras attīstībā Ventspilī, stiprinot futbola vidi un radot labākus apstākļus gan esošajiem, gan topošajiem sportistiem. Ventspils labiekārtošanas kombinācija informē, ka gatavojoties ziemas sezonai, ir sagatavojis vairāk nekā 160 smilts un sāls maisījumu kastes, kas izvietotas dažādās pilsētas vietās, kur uzņēmuma darbinieki veic ietju uzturēšanas darbus. Uzņēmums atgādina, ka šīs kastes paredzētas tikai un vienīgi sētnieku vajadzībām, bet ko darīt privātmāju īpašniekiem un arī tiem, kas slīd mikrorajonos? Ventspils labiekārtošanas kombinācija aicina iedzīvotājus būt saprotošiem un ņemt vērā, ka kastes, kas marķētas ar labiekārtošanas kombināta logo un speciālu norādi, ir tikai uzņēmuma sētnieku darbam nepieciešamais inventārs, un nepiederošām personām tā izmantošana ir aizliegta. Tās paredzēts, lai nodrošinātu saulaicīgu ietju kaisīšanu aplidojuma apstākļos, visbiežāk agri no rīta, un rūpētos par gājēju drošību ziemas periodā. Ja maisījums ir nekontrolēti iztukšots, tas visam mikrorajonam var kavēt sētnieku darbu, tādējādi radot apdraudējumu gājēju drošībai. Tas šodienai viss. Es jums atvedos, tiksimies rīt 5:30 vakarā kanālā RTV. Decembrī 12:00 Ventspils aicina uz ziemas salgriešiem. Svinīgā bluķu vilkšana sāksies Dzirnavu laukumā un noslēgsies Tirgus laukumā. Dziesmas, rotaļas, zīlēšana un senie rituāli kopā ar Sani Kugrēnu, folkloras kopu Laipa un jauniešu deju kolektīvu Strautuguns. Atnāc velc bluķi un sagaidi gaismas atgriešanos kopā ar ventspilniekiem. Pašvaldības uzņēmums Sūdeka aicina iedzīvotājus būt vērīgiem un arī svētku skrējienā neaizmirst no 25. līdz 28. decembrim paziņot ūdens patēriņa skaitītāju rādījumus. To iespējams izdarīt elektroniski klientu portālā klientiem.udeka.lv vai mājas pārvaldnieka norādītajā paskastītē. Piedzīvo krāšņu koncertu Ziemassvētkos Ventspils koncertzālē Latvija. 26. decembrī koncertā Ziemassvētku vīzijas izskanēs Ērika Ešenvalda jaundarba pirmatskaņojums un skaistākie Ziemassvētku korāļi. Piedalās soprāns Perīna Madefa, saksofonists Oskars Petrauskis un ērģelniece Liene Andreta Kalnciema. Ziemassvētku vīzijas 26. decembrī koncertzālē Latvija. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 11:00 piedalīs tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. Здравствуйте, в эфире Курсанское телевидение, программа «Взгляд из Вентспилса», события, люди, мнения, в студии Анна Гейгер.
В новом проекте по улице Саулы 122 завершено строительство и обустройство демонстрационной квартиры. Потенциальные арендаторы уже сейчас могут увидеть, как будет выглядеть и каким может быть интерьер трехкомнатной квартиры в одном из строящихся домов. Подробнее в сюжете. Вот одна из трехкомнатных квартир строящихся многоквартирных домов по адресу Саулы 122. Строительство этой квартиры уже завершено, и она оснащена мебелью, бытовой техникой и элементами интерьера. Зайдя в квартиру, можно ясно себе представить, как может выглядеть интерьер и распланировать все по своему желанию. Первая сессия посещения квартиры будет в пятницу с 4 до 7 вечера. Вторая будет в субботу с 10 утра и до часу дня. Записаться можно на нашем сайте. Там надо будет заполнить данные и выбрать подходящее для вас время. Осмотр квартиры будет проходить каждые 15 минут. Надо будет написать фамилию, имя, телефон, основную контактную информацию. Посещение будет зарегистрировано, затем наши коллеги встретят вас, покажут квартиру и ответят на вопросы. Я считаю, что образец получился удачный. У меня создается ощущение уюта. Если бы я был один из потенциальных арендаторов, я определенно мог бы представить свою жизнь в этой квартире. Записаться на осмотр может любой, кому интересно посмотреть, как выглядит квартира в новом доме. Одно дело много говорить, и другое дело увидеть своими глазами. Все квартиры в строящихся домах будут сдаваться в аренду, а получить право аренды можно, встав в специальную очередь, которая открылась в конце октября. Всего в 2 домах 60 квартир. И о том, что современное жилье востребовано, свидетельствует количество заявок. Их больше, чем квартир. Если интерес к новому арендному жилью будет высокий, самоуправление рассмотрит возможность привлечь средства на строительство других многоквартирных домов. Если мы поймем, что тех, кому не хватило квартиры в этом доме, будет так много, что хватит для еще одного дома, мы тогда будем работать над этим проектом. Другой вопрос, будет ли достаточно в рамках этой программы финансирования. Потому что если сначала особого отклика она не получила, то со временем интерес начал расти. И сейчас такие проекты реализуются в нескольких городах. Поскольку правительство договорилось с Европейским Союзом о воплощении в жизнь похожих проектов, если претенденты есть, нужно идти вперед. Решение вопроса нехватки жилого фонда назрело в Венспилсе уже давно. Более 30 лет в городе не строились новые многоквартирные жилые дома, поэтому самоуправление приняло решение использовать возможность привлечь средства Европейского Союза на строительство 2 многоквартирных домов. У нас очень большой жилой фонд советского времени. У меня в начале 90-х, когда восстанавливали независимость, была мысль, привлекая европейское финансирование, модернизировать именно жилой фонд советского периода. Самый последний дом был построен в 45 лет назад, а самый старый – в 70-х. И им уже просится большая модернизация. Арендаторы сами за свои средства этого сделать не могут. Нужно внешнее финансирование, либо государственное, либо Европейского Союза. Эта проблема до сих пор не решена, и она постепенно наберет критическую массу. И это положительный факт, что построили новые дома, но старый жилой фонд определяющий. И главное – модернизировать старый жилой фонд, так как проектировка этих домов была хорошая. Хочешь, не хочешь, может, не на моем веку, на вашем точно, вопрос со старым жилым фондом придется решать. Иначе со временем все превратится в руины. Несмотря на высокую активность жителей, прием заявок не закрывается, и жители по-прежнему могут подать документы. Подробная информация доступна на сайте предприятия Венспилс некустами īpašumi в разделе «Saules mājas». Строительство планируется завершить к лету 2026 года. По предварительным прогнозам, договоры с арендаторами начнут заключать весной. В рамках подготовки к зимнему сезону Венспилский комбинат благоустройства подготовила более 160 ящиков с песчано-соляной смесью, которые размещены в различных местах города, там, где сотрудники выполняют работу по содержанию тротуаров.
В компании напоминают, что данные ящики предназначены исключительно для нужд дворников. Что же делать владельцам частных домов? И как быть жителям микрорайонов, где образуется гололед? Вестманский комбинат благоустройства призывает жителей с пониманием отнестись к ситуации и учитывать, что ящики, маркированные логотипом предприятия и специальной информационной табличкой, являются рабочим инвентарем дворников. Использование этой смеси посторонними лицами запрещено. Ящики предназначены для своевременной посыпки тротуаров в условиях гололеда и обеспечения безопасности пешеходов в зимний период. Неконтролируемое использование смеси по всему микрорайону может затруднить работу дворников и тем самым создать угрозу безопасности пешеходов. В то же время для физических и юридических лиц комбинат благоустройства предоставляет возможность приобрести песчано-соляную смесь, предназначенную для обработки тротуаров в скользкую погоду. Пока в Олимпийском центре Вентспилс продолжаются масштабные работы по реконструкции покрытия стадиона, в городе параллельно реализуется еще один значимый проект в сфере спортивной инфраструктуры. На футбольном поле по адресу Католю 40 начаты подготовительные работы по строительству новых раздевалок. Проекта, который по своему объему и значимости в настоящее время уступает лишь реконструкции стадиона. Вторая масштабная работа по развитию инфраструктуры – это построить раздевалки на стадионе, который находится на улице Католю. Раздевалки для футболистов, судей, а также санитарный узел для зрителей. На данный момент, как известно, на стадионе вообще нет раздевалок. Когда там проходили игры и тренировки, спортсмены использовали помещение, рядом находившееся второй основной школы. Новые раздевалки очень необходимы, чтобы спортсмены были независимыми от школы и самостоятельно могли планировать тренировочный процесс. И учитывая то, что работы на главном стадионе продлятся довольно долго и не будет возможности там проводить игры, в связи с этим игры будут проводить на этом стадионе по адресу улицы Католю. И весной, и, скорее всего, летом тоже. Поэтому очень важно, чтобы здесь были раздевалки. Этот проект – результат продуманной и длительной подготовки. Он разрабатывался с учетом реальных потребностей спортсменов и необходимости создать современные и удобные раздевалки. Над этим проектом мы работаем уже несколько лет. Мы сотрудничаем с футбольной федерацией. С ними у нас заключен договор. В предыдущие годы футбольная федерация в рамках договора постелили новое футбольное покрытие. А с нашей стороны было установлено новое освещение. Ну и второе, что нам осталось сделать, это раздевалки. Темпы строительства во многом будут зависеть от погодных условий. Работы ведутся на открытой территории, и именно погода определит, насколько активно проект будет продвигаться в ближайшие месяцы. В итоге изменения заметно улучшат повседневные условия для спортсменов и тренеров. В итоге мы получим 2 качественные раздевалки для 2 команд. Все в соответствии с нормами. Определенная площадь для каждого игрока. Там будет также душ и туалет. Это все будет нужно не только для игр, но также это необходимо для наших спортсменов, чтобы они могли тренироваться в удобных условиях. Сейчас в городе всего 2 стадиона с искусственным покрытием. Один на улице Католю и другой в Парвенте. И учитывая то, что в Парвенте стадион находится около спортивного холла, то зимой, безусловно, спортсмены выбирают тренироваться именно там. Там есть и душ, и все необходимо. И когда будет обустроен этот стадион на улице Католю, можно будет сбалансировать нагрузку. Новые раздевалки обеспечат комфорт, необходимый уровень гигиены и профессиональную среду для тренировок и соревнований. Проект удалось реализовать благодаря совместному финансированию государства и самоуправления, что позволяет говорить о продуманном и долгосрочном вкладе в развитие спорта. Мы искали финансирование, и в мае этого года был объявлен конкурс для улучшения инфраструктуры именно в регионах. На это финансирование могло претендовать любое самоуправление, кроме Рижского. И мы воспользовались этой возможностью. Я знаю, что претендентов было более 20. Выбрали всего 3, в том числе и нас. Так мы и получили финансирование. 157 тысяч. Это достаточно много, потому что общая сумма проекта более 260 тысяч. И остальную сумму доплачивает самоуправление. Чтобы ускорить процесс строительства, в проекте предусмотрены современные технические решения. Здание будет собрано из заранее изготовленных панелей. Планируем, что новые раздевалки будут уже в июне.
Новые раздевалки станут еще одним важным шагом в развитии спортивной инфраструктуры Вентспилса, укрепляя футбольную базу города и улучшая условия для спортсменов. Это все события на сегодня. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. Decembrī 2012. Ventspils aicina uz ziemas salgriešiem. Svinīgā bluķu vilkšana sāksies Dzirnavu laukumā un noslēgsies Tirgus laukumā. Dziesmas, rotaļas, zīlēšana un senie rituāli kopā ar Sani Kugrēnu, folkloras kopa Laipa un jauniešu deju kolektīvu Strautuguns. Atnāc vēl uz bluķi un sagaidi gaismas atgriešanos kopā ar ventspilniekiem. Pašvaldības uzņēmums Ūdeka aicina iedzīvotājus būt vērīgiem un arī svētku skrējienā neaizmirst no 25. līdz 28. decembrim paziņot ūdens patēriņa skaitītāju rādījumus. To iespējams izdarīt elektroniski klientu portālā klientiem.udeka.lv vai mājas pārvaldnieka norādītajā paskastītē. Piedzīvo krāšņu koncertu Ziemassvētkos Ventspils koncertzālē Latvija. 26. decembrī koncertā Ziemassvētku vīzijas izskanēs Ērika Ešenvalda jaundarba pirmatskaņojums un skaistākie Ziemassvētku korāļi. Piedalās soprāns Perīna Madefa, saksofonists Oskars Petrauskis un ērģelniece Liene Andreta Kalnciema. Ziemassvētku vīzijas 26. decembrī koncertzālē Latvija. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 2011. piedalīties tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. Sveicināti laiks raidījumam Skats no Ventspils notikumi cilvēku viedokļi. Studijā Anna Gegere. Jaunajā projektā Saules ielā 122 ir pabeigta demonstrācijas dzīvokļa izbūve. Potenciālajiem īrniekiem jau tagad ir iespēja klātienē iepazīties ar to, kā izskatīsies un kā var tikt iekārtots trīsistabu dzīvoklis. Vairāk sižetā. Šis ir viens no trīsistabu dzīvokļiem topošajās daudzdzīvokļu mājās. Šī dzīvokļa izbūve jau ir pabeigta, un tas ir aprīkots ar mēbelēm, sadzīves tehniku un interjera elementiem. Ienākot dzīvoklī ir viegli iztēloties, kā varētu izskatīties mājokļa interjers, kā arī saplānot telpas atbilstoši savām vēlmēm. Pirmā pieņemšanas sesija būs piektdien no 4 līdz 7 vakarā, un otra būs sestdien no 10 līdz 1 no rīta. Un pieteikties varēs mūsu mājaslapā. Tur būs saite, kuru aizpildot, varēs izvēlēties savu vēlamo apmeklēšanas laiku. Apmeklējumus mēs veidosim ik pa 15 minūtēm. Un aizpildot šo formu, tad apmeklējuma laiks, vārds, uzvārds, telefona numurs, pamat kontaktu informācija, tiks piereģistrēts šis apmeklējums, un tad mūsu kolēģi sagaidīs, parādīs dzīvoklī, atbildēs uz jautājumiem. Es domāju, ka piemērs ir izdevies veiksmīgs, man pašam ir tāda mājīga sajūta, un ja es būtu viens no potenciālajiem īrniekiem, es noteikti varētu iztēloties dzīvi šajā dzīvoklī. Pieteikties var arī jebkurš, kuram ir vienkārši interese un vēlas apskatīties, kā tad izskatās, vai varētu izskatīties viens no dzīvokļiem jaunajās mājās. Ja? Jo daudz runā, bet redzēt, tas ir kaut kas cits. Visi dzīvokļi jaunceļojamās mājās tiks izīrēti, un tiesības uz īri iespējams iegūt reģistrējoties īpašā rindā, kas tika atvērta oktobra beigās. Kopumā abās mājās paredzēti 60 dzīvokļi, un par mūsdienīgu mājokļu pieprasījumu liecina pieteikumu skaits. Tas pārsniedz pieejamo dzīvokļu skaitu. Ja interese par jauno īres mājokļu piedāvājumu saglabāsies augsta, pašvaldība izvērtēs iespēju piesaistīt finansējumu arī citu daudzdzīvokļu māju būvniecībai. Ja mēs redzēsim, ka tie, kuriem diemžēl neiznāks vieta šajā mājā, būs tik daudz, ka pietiek vēl vienai mājai, tad mēs attiecīgi arī strādāsim pie šāda projekta. Redzēsim. Tā kā arī, protams, otra lieta, vai šajā programmā būs pieejams vēl pietiekoši finansējums, jo atsaucība tik tiešām sākotnēji it kā nebija, un pēc tam viņa parādījās, un pašlaik šādas
projekts realizē vairākās pilsētās. Lai nākamo māju uzbūvētu, ir arī jābūvē ielas posms, kas būs dārgāk nekā šai mājā, bet tās, protams, ir pašvaldības izmaksas. Jā. Tas ir pienesums, protams, jā. Par cik valdības ir ar Eiropas Savienību saskaņojis vēl līdzīgus projektus. Tā kā, ja pretendenti ir, tad vajag iet uz priekšu. Jautājums par dzīvojamā fonda trūkumu Ventspilī ir aktuāls jau ilgāku laiku. Vairāk nekā 30 gadus pilsētā nav būvētas jaunas daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas. Tāpēc pašvaldība pieņēma lēmumu izmantot iespēju piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu 2 daudzdzīvokļu māju būvniecībai. Ir jau milzīgi liels padomju laika, sociālisma laika dzīvojamais fonds. Un tā mana doma bija vēl 90. gadu sākumā, kad atjaunoja neatkarību, kad Eiropas fondu nauda būs, lai modernizētu padomju dzīvojamo fondu. Ja? Jo tas ir uzbūvēts jaunākais pirms gadiem 45, vecākais pirms 70, ja? Un viņam prasās liela modernizācija. Un tie īrnieki to nevar pacelt par savu naudu. Un vajadzīgs ir ārējs finansējums. Vai valsts, vai Eiropas Savienības. Tā problēma netiek šobrīd risināta. Un viņa lēnām uzkrāja savu kritisko masu. Lūk, tā kā šis tāds ir pozitīvs fakts, jaunais, ja, bet tas vecais dzīvojums, tas ir noteicošais. Un tai pamatpolitikai būtu, ja, ir modernizēt veco dzīvojamo fondu, kas pēc sava projekta risinājumiem ir gana laba. Gribot, negribot, manā dzīves laikā, bet jūsu dzīves laikā par veco dzīvojamo fondu, nosacīt veco sociālismu, nekur nedēsies. Vajadzēs viņu risināt un iedzīvotāji tur ne. Jeb arī tas lēnām veidosies pa graustu rajonu. Neraugoties uz lielo iedzīvotāju aktivitāti, pieteikumu pieņemšana netiek pārtraukta, un iedzīvotāji joprojām var iesniegt nepieciešamos dokumentus. Plašāka informācija pieejama uzņēmuma Ventspils nekustamie īpašumi mājaslapā sadaļā Saules mājas. Būvniecību plānots pabeigt līdz 2026. gada vasarai. Savukārt saskaņā ar provizoriskajām prognozēm līguma slēgšanā ar īrniekiem varētu sākties pavasarī. Kamēr Olimpiskajā centrā Ventspils turpinās vērienīgi darbi pie stadiona seguma un pamatnes rekonstrukcijas, pilsētā paralēli tiek īstenots vēl viens nozīmīgs sporta infrastruktūras projekts. Futbola laukumā Katoļu ielā 40 ir uzsākti sagatavošanās darbi jaunu ģērbtuju izbūvei, kas pēc apjoma un nozīmes šobrīd ierindojas uzreiz aiz stadiona rekonstrukcijas. Otrs lielākais darbs, kas mums šobrīd priekšā ir infrastruktūrā, ir Katoļu ielas futbola stadionam. Izbūvēt jaunas ģērbtuves futbolistiem, un gan futbola komandām, gan tiesnešiem, gan arī tādas labierīcību kompleksu skatītājiem. Šobrīd situācija tāda, ka, kā mēs zinām, tur pašā stadionā ģērbtuvi nav. Līdz šim arī, kad notika spēles un arī treniņi, futbolisti izmantoja blakus esošās otrās pamatskolas telpas. Bet, lai viņi būtu neatkarīgāki un varētu plānot patstāvīgāk savu darbu, mums ir vajadzīgs šis ģērbtuves futbolistiem. Un to arī mums, ņemot vērā to, ka mums šogad un arī nākamā gadā būs lielā stadiona iet rekonstrukcija, nebūs iespējams arī stadionā spēlēt futbola spēles, aizvadīt klubam. Un tas nozīmē, ka praktiski ne tikai pavasara un vēlās rudens spēles tiks aizvadītas Katoļu ielā, bet viņas arī būs jāaizvada vasarā. Un tāpēc ir svarīga arī šī infrastruktūra, lai būtu savas ģērbtuves. Šis projekts nav radies steigā, tas ir rūpīgi plānots un gatavots jau ilgāku laiku, izvērtējot sportistu vajadzības un nepieciešamību pēc mūsdienīgām sakārtotām ģērbtuju telpām. Pie šī projekta mēs jau strādājam kādus vairākus gadus. Mums tur ir tāda sev sadarbība ar Futbola federāciju. Mums ir līgums noslēgts, kas bija jau iepriekšējos gadus. Futbola federācija no savas puses, līguma ietvaros Futbola federācija no savas puses stadionā izbūvēja, uzklāja jaunu mākslīgo segumu. No mūsu puses savukārt bija paredzēts izbūvēt jaunu apgaismojumu, kas jau ir izdarīts jau pagājušā gadā beigās, mēs sākumā pareizāk sakot.
Un vēl otra daļa, otrs jautājums, kas bija mums jāatrisina un jāizveido šīs atbilstošās ģērbtuves stadionā. Meklējām arī finansējumu iespējamo, jo tur tās kopējās izmaksas mums šogad bija iepirkums. Ar pirmo reizi mēs netikām pie būvnieka. Šobrīd ir praktiski jau finiša taisnē otrais iepirkums. Rezultāti iesniegti, piedāvājumi ir iesniegti. Šobrīd ir vēl tas nogaidīšanas periods paredzētais iepirkumā. Cerams, ka tur viss būs kārtībā un nekāds aizceršanās nebūs. Tad mēs parakstīsim ar būvnieku līgumu par šo ģērbtuvu izbūvi. Būvniecības temps gan lielā mērā būs atkarīgs no laikapstākļiem, jo darbi norisinās atklātā teritorijā. Tieši tas noteiks, cik raiti būs iespējams virzīties uz priekšu tuvākajos mēnešos. Rezultātā šīs pārmaiņas būtiski uzlabos ikdienu gan sportistiem, gan treneriem. Jaunas pilnvērtīgas ģērbtuves nozīmē komfortu, higiēnu un profesionālu vidi treniņiem un sacensībām. Tas pirmkārt dos divas kvalitatīvas ģērbtuves divām komandām. Tā kā tas ar atbilstošu infrastruktūru iekšā, tas ir vajadzīgie kvadrātmetri, vajadzīgās vietas katram spēlētājam, plus ar dušām iekšā, labierīcībām. Tad tas būs ne tikai vajadzīgs spēļu laikā, bet tas arī noderēs jaunajiem mūsu pašu sportistiem, viņiem trenējoties. Daudz ērtāk būs to darīt un izmantot liederīgāk un biežāk un labāk izmantot Katoļu ielas stadionu. Šobrīd mums ir divi stadioni mākslīgo segumu, viens ir Katoļu ielā, otrs ir Pārventā. Un tad, ņemot vērā, ka Katoļu Pārventā laukums ir pie Pārventas halles, tad arī šobrīd vairāk tā kā ir vēlme tur trenēties, jo tur ir blakus arī dušas, tā kā Katoļu iela. Ziemā mazāk, bet līdz ko tur būs atbilstoši ģērbtuves, tad viņas varēs arī sabalansēt un šos stadionu noslodzi. Šāds infrastruktūras uzlabojums iespējams apvienojot valsts un pašvaldības finansējumu, nodrošinot, ka ieguldījums sportā ir ilgtermiņa un pārdomāts. Attiecībā uz finansējumu mums, kā jau teicu, meklējām. Un šī gada maijā bija izsludināts Vides reģionālās attīstības ministrija kopā ar Futbola federāciju bija izsludinājusi konkursu par līdzfinansējumu reģionālos futbola infrastruktūras uzlabošanai reģionos. Tātad varēja pieteikties jebkura pašvaldība, izņemot Rīgas reģionu. Mēs izmantojam to iespēju, mēs pieteicāmies. Zinu, ka pieteikumi bija vairāk kā 20, 3 tika izvēlēti, un viens no tiem arī bija mūsu Katoļu ielas stadiona ģērbtuves, kur mēs dabūjām tātad šī konkursa ietvarā. Mēs dabūjām līdzfinansējumu 157 000, kas ir ļoti daudz un labi, jo kopējās izmaksas aptuveni visam projektam ir aptuveni 260 pār tūkstoši būs. Ņemot vērā, ka mums ir šis finansējums, pārējo piefinansē klāt pēc līguma atbilstoši Ventspils pašvaldība, un tad tāpēc arī tie darbi var notikt un tagad iet raiti uz priekšu. Lai būvniecību padarītu efektīvu, projektā paredzēti mūsdienīgi risinājumi. Ēka tiks veidota no iepriekš sagatavotiem paneļiem, kurus atliek vien uzstādīt uz vietas. Tātad siltinātiem jau gataviem paneļiem. Tas nozīmē, ka, ja mēs parakstīsim līgumu ar būvnieku, viņi varēs jau tālāk ar ražotājiem arī noslēgt līgumus un jau uzsākt šo paneļu ražošanu. Tad atliks sagatavot vairs tikai pamatus, un tad līdz ko tas pamat ir sagatavot, tad brauc un sastēlē, samontē šīs sienas. Un tā kā mēs uz jūniju varam gaidīt jaunas ģērbtuves, jaunas infrastruktūra. Jaunās ģērbtuju telpas kļūs par vēl vienu soli sporta infrastruktūras attīstībā Ventspilī, stiprinot futbola vidi un radot labākus apstākļus gan esošajiem, gan topošajiem sportistiem. Ventspils labiekārtošanas kombinācija informē, ka gatavojoties ziemas sezonai, ir sagatavojis vairāk nekā 160 smilts un sāls maisījumu kastes, kas izvietotas dažādās pilsētas vietās, kur uzņēmuma darbinieki veic ietju uzturēšanas darbus. Uzņēmums atgādina, ka šīs kastes paredzētas tikai un vienīgi sētnieku vajadzībām, bet ko darīt privātmāju īpašniekiem un arī tiem, kas slīd mikrorajonos? Ventspils labiekārtošanas kombinācija aicina iedzīvotājus būt saprotošiem un ņemt vērā, ka kastes, kas marķētas ar
ar labiekārtošanas kombināta logo un speciālu norādi ir tikai uzņēmuma sētnieku darbam nepieciešamais inventārs, un nepiederošām personām tā izmantošana ir aizliegta. Tās paredzēts, lai nodrošinātu saulēcīgu ietju kaisīšanu aplidojuma apstākļos visbiežāk agri no rīta un rūpētos par gājēju drošību ziemas periodā. Ja maisījums ir nekontrolēti iztukšots, tas visam mikrorajonam var kavēt sētnieku darbu, tādējādi radot apdraudējumu gājēju drošībai. Tas šodienai viss. Es jums atvedos, tiksimies rīt 5:30 vakarā kanālā RTV. Decembrī 12. Ventspils aicina uz ziemas salgriešiem. Svinīgā bluķu vilkšana sāksies Dzirnavu laukumā un noslēgsies Tirgus laukumā. Dziesmas, rotaļas, zīlēšana un senie rituāli kopā ar Sani Kugrēnu, folkloras kopu Laipa un jauniešu deju kolektīvu Strautuguns. Atnāc vēl uz bluķi un sagaidi gaismas atgriešanos kopā ar ventspilniekiem. Pašvaldības uzņēmums Sūdeka aicina iedzīvotājus būt vērīgiem un arī svētku skrējienā neaizmirst no 25. līdz 28. decembrim paziņot ūdens patēriņa skaitītāju rādījumus. To iespējams izdarīt elektroniski klientu portālā klientiem.udeka.lv vai mājas pārvaldnieka norādītajā paskastītē. Piedzīvo krāšņu koncertu Ziemassvētkos Ventspils koncertzālē Latvija. 26. decembrī koncertā Ziemassvētku vīzijas izskanēs Ērika Ešenvalda jaundarba pirmatskaņojums un skaistākie Ziemassvētku korāļi. Piedalās soprāns Perīna Madefa, saksofonists Oskars Petrauskis un ērģelniece Liene Andreta Kalnciema. Ziemassvētku vīzijas 26. decembrī koncertzālē Latvija. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 11. piedalīs tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas.